Vai jums kādreiz ir piektdienas sajūta? Ir ļoti labi, fantastiski. Piektdienas sajūtas man atspoguļās ar to, ka daudz cilvēku, es šeit pat muzicē, esmu muziķis. Kā man tev to pateikt? Ļoti labi es jūtos. Ļoti labi jūtos. Vai jums kādreiz ir arī piektdienas sajūta pirmdienā? Jā, man katru dienu ir kā piekdiena, sestdiena, kā svētdiena un kā pirmdiena. Vai forši? Jā, protams, ka forši. Ja tev mīl, kas var būt labāk par to? Pasaki, lūdzu, ar ko tavuprāt piektdienas sajūta ir labāk par citām dienām? Ar ko piekdiena labāk par citām dienām? Tas, ka brīvdiena. Nedēļa ir nostrādāta. Un piekdienā es zinu, ka ir visi tūsi manā vecumā. Ir tas cilvēki tur varbūt tās iedzer vairāk vai mazāk atpūšās pirmdienā. Viņi ar skaidru galvu iet uz darbu ar domu, es esmu atpūties piekdienā, es esmu atpūties sestdienā, es esmu atpūties sestdienā, svētdienā. Un līdz ar to ir ļoti, ļoti daudz spēka jau tajā piekdienā, sestdienā, svētdienā uzkrāta. Un tad līdz ar to ir arī tā fantastiskā sajūta, kad es varu darīt to darbu ar pilnu atdevi. Jā, saki lūdzu, tā kā mēs šeit esam sakarā ar misiju, mēs vēlamies ieviest piekdienas sajūtu cilvēkiem pirmdienā. Ko tu par to saki? Tu atbalsti šādu ideju? Es domāju, ka tas nebūtu vispār slikti. Es domāju, ka tas pat varētu būt ļoti, ļoti intriģējoši, ja tā drīkst izteikties. Un varbūt tas, ka tas kaut kādu, zinām, pārmaiņu varbūt tās ieviesīs kaut kā cilvēku dvēseles tajā sajūtu izpausmē, varbūt. Labi, paldies tev liels! Nā, par ko paldies jums arī!